Čau visiem! Es šito filmēju jau piekto dublu. Dublu bublu. Un tā kā šodien es taisies iemācīt jūs raut ratā. Bet kamēr es to filmēju visu, es jau nosalu. Bet nu nekas, tāpat mācīšu. Un tā, vispirms es gribu jums pastāstīt, ar ko es to visu sāku, kā es sāku mācīties raut ratā. Un tā, man 11 gadu vecumā kaut kad bija Lifans 125-nieks, un ar to es mēģināju kaut ko raut rata, un sensis par mani ņirdzes un gribēju, lai es nokritu. Tad es beidzu to visu. Tad viņš arī uzspraga, tas Lifans. Par to es varu pastāstīt citreiz. Tad es nopirku savu pirmo rollerīti. Tā, es nopirku savu pirmo rollerīti, tas bija 4 taktīgā cīna, 50 kubīga. Ar to es vizinājos un tāpat vienkārši man vizināties apnika. Un es sāku meklēt YouTube, ko var ar tādu ar rolleritu padarīt. Tad es sāku braukt offroada. Tur es zadalbalsi, es stumu to rolleri pa mežiem. Tad es atklāju priekš sevim to stantu, to rāta raušanu. Un sāku raut rāta ar cīnu. Un tā, un es padomāju, ka visi jūs, čalīši un meitenītes, kuriem ir rollerīti, sagribēs arī iemācīties raut ratā. Un tā, vispirms priekš ratu raušanas mums ir vajadzīgas taisnas rokas no pareizas vietas, kuras aug. Es domāju, jums ar to problēmu nebūs. Tad vajadzīga galva ar smadzenēm, man tādas tā uz pusīti ir, bet es iemācījos. Gan jau arī jūs tiksiet galā ar to visu. Nu un vajadzīgas kājas un viduklis. Ā, nu un pats galvenais rolleris. Var arī ar ričuku raut rata. Nikita tā arī raustas rata. Un tā, skatamies. Kas ir labāks priekš stantu? Tas ir disku bremzes. Manu šķīnas tādus nebija, bet es tāpat mācēju raut rata un bremzē. Vienu brīdi man tā kā pazuda vispār bremzes. Es braukāju bez bremzēm. Vienreiz uzrauju rata, braucu kaut kur uz 30, parrauju pāri. Rollers tāds 12 paķer, es skrienu viņam pakaļ. Dzirksteļo visu, es viņu palaidu, pats gandrīz nokritu. Viņš 3 kuliņus gaisa izdarījis un nokrita grāvi. Tā. Nāc to. Tā, par bremzem pateicu, vēl mums vajadzīga ķivere, vismaz kaut kāda, lai nedauzi savu gudru galvu. Ieteicams ceļu sārgi, elkoņu sārgi un cimdi. Es ar to visu mācījos un ieteicu jums, ka arī būtu labi kaut kādu tā kā čiripaha latviski, nezinu kā būs, tā arī būs gan jau. Lai muguru pasargat, jo kad tu krītvo tā, tad sapīgi ir, es zinu. Jūs pajautās, kāpēc es visu laiku sēžu uz rollera, man vienkārši ķepiņas nav. Un tā, vajag visu aizsardzību, aizsardzības līdzekļus priekš sevi, jo drošība ir pirmā vieta pēc bremza. Un tā, man lūk šādi izskata šīs rolleris. Plasmasus es noņemu speciāli, lai nesadauzītu, ko arī jums vēlu. Lai nesaskrapētu un nebūtu bedīgi, pēc tam no senčiem dabūtu pamūti. Vai pa galvu, vai pa dībeni, kurš kur. Un tā, kā arī mums vajag atrast kaut kādu placīti, kur nav cilvēku, tikai es un operators, var arī vienu. Bet jā, par to labi, ka ar kaut ko raut ratā mācīties, jā, nu gadījumā jūs nokritīsiet, lai būtu jums kas palīdzēs vai atrast izsaugs. Nevajag, vajag gan. Bet es mācījos viens laukos tā kā. Vienalga, dzīves joprojām. Un tā, šito visu aizliegs darīt pilsēta, kur staiga cilvēki un kur brauka citas mašīnas, jo jūs varat traumēt ne tikai sevi, bet arī viņus. Tā kā, ja es uzzināšu, ko jūs to darīt pilsētas, nefilmēšu vairs videos. Ā, jūs filmēšu tāpat, bet par make-upu, nevis par rolleriem. Un, jā. Ilgi pie manis tas pienācis. Ko vēl?
vajag ieliet pilno bāku, lai kad jūs pārējot ratā, viņš tā kā nenoslaps, jo ar šito rolleri man tā bija. Un ieteicams, lai jums gaze tā kā staiga atpakaļ, lai nebūtu cruise kontroli, jo dažiem cilvēkiem tā ir. Un jums jābūt gataviem, ka gaze var aizķerties un jūs nokritīsiet. Bija Manta, MX Latvija Artūram, Nikitam, Edžonam, visiem, ka roči tā bija, kurš to dara. Ja nebija, tad vēl būs. Ceru, ka man nebūs tagad. Un tā, mēs atradam placīti, mums ir viss ekipējums, ir smadzenes, ir taisnas rokas. Tagad, ko? Pirmais, mums tā kā jāpavizinās, jāpabraukājas un jāiemācas kontrolēt bremzes. Ar diviem pirkstiem. Nāc, šur skaties, kā to jādara. Tā. Lai mēs man nagi sakrasots. Tās tā jābūt. Redzat? Mums tā kā jāsaregulē bremzes, jā... Nu, kā roči, tur klučus jāiekuri, na nezinu, kā to izdarīt. Roči, ir tas jūsu problēmas jau. Jāiemācas kontrolēt bremzes ar diviem pirkstiem. Var ar vienu. Bet labāk ar diviem, ja nu gadiem sliktas bremzes. Ne ar visu roku, jo ja, kad jūs rausiet ratā, pirmkārt jūs varat saspiest bremzes, otrkārt jums var atlidot roku, un tad jūs nokritīsiet. Tad, mums jāiemācas kontrolēt gazīti. To es tūlīt parādīšu, kā. Mums jāiemācas atrast to momentu, kad rollerim nāk uzraviens, un tad mēģināt izraut viņu ratā. Turot pirkstus uz bremzem, pakaļiem, nevis priekšiem, un gazējot. Man uz to visu rāta raušanas iemācīšanos aizgāja 2 gadi. MX Latvija Artūram mēnesis, Nikitam nedēļa. Tā kā katram tas viss individuāli, nu un kā arī man nebija cilvēka, kurš man tā kā iemācis to visu darīt. Bet viņam bija, es viņam jau savas kļūdas visas izstāstīju, kā arī jums tagad stāstu. Tad galvenais bremzes un gazīte. Un tā, mēs iedarbinājam rolleri, uzvilkam cimdus, cīveri, ceļsargus un to visu. Iepildējam degvielu, bremzet samacījamies. Paradīšu vēlreiz, kā jāmācas bremzet. Jūs tā kā sākat braukt un bremzet. Un tā kā jums jāiemācas piespēslīgs, tā kā... Riepa bloķēs, bet pamāzam tā kā pa kustībam. Un tad mums jāiemācas to momentu dzirdēt, kad rollers stāņam to saķerien. Tā kā... Momentā jāraut tā kā uz sevi rolleri. No sākuma iemācīties tā kā neparraut. Skaties, kā no sākuma to jādara. Tikai pēc tā, kad jūs iemācījāties tā kā atrast to balansa punktiņu, tad jūs varēsiet mest jau 12 pāri un tā. Bet no sākuma jums jāiemācas vienkārši viņu uzraut, atraut priekšēju riepu no zemes. Un tad pa maziem solīšiem ar laiciņu jūs mācīsieties to visu raut rātā un beigas iemācīsieties tā. TakeTones.com
Yeah.